Ma olen üsna kindel. Ja Wembi otsa joonelt võtab Pavelka ette, üritab petetega ennast vabaks mängida. Hetkel tahab teha sealt Taanema vastu Wembi. Topini vastu. Roosendal. No ei saa kuidagi praegu. Ja siit tulevad vist küll punktid kirja ja tulevad. Aga teise poole esimesed punktid. Wembi. Ja Wembi teeb Oina Loovit. Kes pärast olis Haris kluudites. Haris võits galami, et... Eemal! Ja Wembi... Tres punktid! Keda me täna ütlemata palju näinud ei ole, aga Wembi võtab siit hetkel Vöklerilt palli ära ja ülevalt alla vahe viis. Saad ikka Raksturs komandai. Siin Itael, kada sastava. Tos 10 sekund, Snowsbrookum Laikir pasaudats und Vegas 2 punkt. Aga mäng ise rullub sulle lahti. No siin. Wembi ja ülevalt. Palliga ja. Wembi, Sipolin. Legionars. Kaut ko mēģina pierādīt sev un visai pasaulē. Pirmās minūtes. Oh, Emmanuel. Medis sealt vēl Wembile. Wembi ei võta kiirustatud viset. Mängib ennast korvile lähemale ja... Wembi... Trabum. Medis saab veel Wembi. Sisse visata ja sööd Kovljarri poolt. Wembi. Makovskis. Šeljakovs, Wembi! No nos troks kugelis viņam arī izarīt Wembi, totes. Zahišājās viņi. Wembi proti Džeimsa Dīki grāja srednī. Bet pirmā uzrukumā Vestos. Wembi pēc Tomiču. Elego! Go Westi. Laks lihtsalt pumpētājs met vārsās joprojām liels. Piespēlē, Wembi aiz... Vizausies piespēlētāja lomā. Rezultīvākais. Poliņš svarīgā brīdī savāca tagad šo bumbu. Ikkagi Eesti-Läti liiga rekordi lähedane tulemus, kui massi veelgi rook. Oi, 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 hetkel Böckler laseb ikkagi. Suuti, viņš iesaisties. Spēlē ļoti produktīvi iesaisties. Meklēt metien. Wembi teica, nospēlē aizsardzību aptur un Zoriku. Atrodās uz grozā. Septiņas. Kļūdās, vai Wembi būs pirmais? Wembi ir pirmais. Wembi otrais šajā mačā jau tur redz. Pas par mājkastībām. Lielis uzbrukums! Skat! Bet vies jau vadībā. Wembi no tālās distācēs. Wembi... Tainā. Emmanuels Wembi brīvs atstāts uz perimetru. Vēr trāpīt tā. Pales ööt. Ja kīra rinnak 2 plus 1. Ja Wembi! Ja nyt Wembi proovib keskpozicioni viset. Iga. Palīdzība ir vēl Wembi. Ļoti gūta nospēlē ausēs. Wembi tomēr netiek līdz mētienam. Pēc tam pats izbrīvē sev mētiem pozīt. Emmanuels Wembi arī nemēt no tālās. Emmanuels Wembi no pustālās distāce. Wembi labi piespēlē jādzemām. Jārbrau uvesti Wembilē. Jūsen, ko tā lēs. Jā, kaks selgelt lühikeseks Kasemets lauas. Jā, Wembi võtab põrgatuse pealt Kasemetsalt palli.